Baldonis ugunsdzēsēja depo pēdējā laikā strādā ar pārtraukumiem. Turpat ironizē cilvēki, nededziniet neko tajās dienās, kad depo ir slēgts. No 16 štata vietām aizpildītas vien 8. Trūks naudas darbības nodrošināšanai. Prom aizgājuši pensijas vecuma darbinieki, bet jaunie strādā dienestā neraujas. Mēs varam uz doto brīdi nodrošināt divas maiņas, un divas maiņas mums sanāk, ka mēs esam īslaicīgi slēgti. Finansiālais ir tāds, kā ir. Gribētos, protams, šo algu lielāku, labāku, bet nu, uz doto brīdi nav šī te potenciāla ļoti daudz, lai būtu. Agrāk bija drusku vairāk šie pat rindā stāvēja ugunsdzēsēji, lai stātos darbā. Zemās algas darbinieku trūkums ir tikai daļa no problēmām. Ugunsdzēsējiem nav arī kvalitatīvu tehniskā nodrošinājuma. Piemēram, Baldonas depo šīs ugunsdzēsēja auto stāv slīpi, jo vienkārši nav vietas. Tas apgrūtina izbraukšanu no garāžas, kad jāsteidzas un kad svarīga katra minūte. Baldoni ir tikai viens no piemēriem. Arī citos reģionos situācija ir gana skaudra. Tas viss iezīmē kopējo problēmu loku visā dienestā. Ka līdz 1. Oktobrim vai līdz 30. septembrim būšu precīzāks, tātad ir šobrīd valstī bijuši īslaicīgas darbības apturēšanas vairāk nekā 1000. Tātad Baldone tiešām nav izņēmums, un tas ir tikai viena neliela daļa no tā visa. Kur mums tiešām ir ļoti liels kadru trūkums un Rīgas reģionā ir īpaši tas ir autovadītāji. Kopumā trūks pie 20% darbinieku. Palīdzība ministrijām valdībai tiek lūgta, taču risinājumi kavējas. Riskus, rezultatīvos rādītājus, kā es teicu, kvantīvos, kvalitīvos mēs esam iesnieguši, mēs pa viņiem runājam, prasam finansējumu, tāpat arī aprīkojumu, tehniku un... Nu, tas ir tas, ko mēs varam darīt. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis noskatījās safilmēto materiālu par Baldonas depo, atzīstot, ka situācija ir slikta. Turklāt šis nesot vienīgais tāds Latvijā. Tas ir infrastruktūra, kas pietrūkst. Ministrs norāda, ka situācija mainīšo 32 jauni krīžu pāraudzības centri Latvijā, kur zem viena jumta apvienot arī policiju un atliekumu medicīnisko palīdzību. Līdz ar to ministrs iezīmē arī sliktas kvalitātes depo nākotni. Šāda depo, kas ir nu, zem katras kritikas, jau ar vēsturi no 1900 padomju laikiem, ja, tad tāda vairs nebūtu. Tie, kas ir visbēdīgākā stāvokļa, tie ir pirmie un tā uz priekšu. Kas notiks tieši ar Baldonas depo, šobrīd atbildēt nav iespējams. Viss atkarīgs no lielo pāraudzības centru uzbūvēšanas, kuras sola pabeigt līdz 2027. Gadam. Tāpat tiek solīts algu kāpums ugunsdzēsējiem par 10% un arī papildu nauda, lai vienā izsaukumā varētu doties 3 cilvēki. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.